Re, viss ēters ir te! Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcā tieši šodien notiks informatīvi izglītojoši pasākumi, kur endoskopija nodaļas jaunie ārsti sniegs konsultācijas par endoskopijas izmeklēšanas metodēm, atgādinot, cik svarīgi ir sekot līdz veselības stāvokļa izmaiņām un veikt nepieciešamos izmeklējumus. Par visu plašāk šorīt jautāsim Austrumu slimnīcas iekšķīgo slimību klīnikas endoskopija nodaļas gastroenteroloģei Zanējas Traumēm. Labrīt! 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 Jā, sarunu sākumā varbūt nedaudz tā īsi ieskicējiet, paraksturojiet, kāda ir ikdiena, kāds darbs un darba apjoms ikdienā vērojams tieši iekšķīgo slimību klīnikas endoskopijas nodaļā Austrumu slimnīcā. Jā, labrīt! Vēlreiz, jā, tātad katru dienu ikdienā endoskopija nodaļā tiek veikti ļoti daudz dažādu sarežģītu metožu, sākot ar gastroskopijām, kolonoskopijām līdz ar stentu ievietošumu endoskopijas retrogrādām kolangiopankreatogrāfijām, sniedzot atbalstu daudziem cilvēkiem dažādu patoloģiju gadījumā. No tā, ko jūs redzat savā ikdienas darbā, mēs šo jautājumu uzdodam dažādu nozaru ārstiem. Cik apzinīgi, vai tomēr nepārāk apzinīgi cilvēki attiecas pret savu veselību? Jā, ziniet, tā ikdienā var saskarties, es personīgi saskaros ar pacientiem gan ambulatorā pieņemšanā, gan stacionārā, gan ar endoskopiju nodaļā, un jāsaka, cilvēki ir ļoti dažādi, ir ārkārtīgi apzinīgi, pārāk apzinīgi, un vai tad ir pilnīgi pretēji cilvēki, kuri ļoti novēloti, diemžēl vērš pēc palīdzības. Kādas ir sakas tam, ja pacients vēršas novēloti pie speciālista pēc palīdzības? Jā, nu sekas, kā varbūt varam iztēloties, ir smagu slimību ielaišana, ļaundabīga audzē ielaišana, kad jau mēs, diemžēl, nevaram palīdzēt. Tādējādi šī te primārā palīdzība ir ārkārtīgi svarīga. Un, protams, svarīgs jautājums ir par to, lai pēc iespējas ātrāk un laicīgāk jebkuru slimību atklāt, jo tad ir daudz labākas iespējas to arī ārstēt. Un valstī ir, piemēram, kolorektālā vēža skrīninga programma. Cik atsaucīgi cilvēki to izmanto? Ko jūs redzat savā ikdienā? Jā, diemžēl tā skaudarā patiesība ir diezgan bēdīga, jo faktiski ir kādi apmēram 7% pacienti, kuri faktiski caur ģimenes ārstiem saņem šos te skrīninga testus. Protams, ir cilvēkiem ir iespēja arī pašiem iet uz šiem te testiem, arī citu specialitāšu ārstiem ir iespēja nosūtīt respektīvi šīs te slēpto asiņu testu, līdz ar to varbūt tā situācija nedaudz ir labāka, bet nepietiekama. Jā, tāda smaga nopūta jums bija, jautājot par šo skrīningu, bet nu, tie, kas dodas, kādas mums un kam, diemžēl, atklāja šo kolorektālo vēzi, kādas ir tās ārstēšanas iespējas mūsu valstī? Varbūt tur ir pozitīvākas ziņas. Jā, nu būtībā ir ļoti svarīgi, kad mēs konstatējam šo te kolorektālo vēzi. Protams, ideālā gadījumā tas ir pirmās stadijas, kad mēs tiešām cilvēkiem varam palīdzēt. Mums ir ārkārtīgi brīnišķīgi ķirurgi, mums ir brīnišķīgi arī ķīmijterapeiti, staroterapeiti, ja tas ir vajadzīgs, bet praktiski agrīnā stadijā cilvēkam tiešām var palīdzēt, bet nu, pretējā gadījumā tā dzīvildze ir krietni samazināta un komplikācija risks arī ir diezgan augsts. Šodien endoskopijas diena, mazliet plašāk par to, kā šī diena aizritēs. Jā, es esmu ārkārtīgi lepna un priecīgi paziņot, ka beidzot šis brīdis ir klāt, ka mēs varam realizēt šo te mūsu ideju par endoskopiju jubilejas nedēļas atzīmēšanu, kas iesāksies šodien ar pacientu informācijas dienu, kurā visi interesanti ir aicināti no 10:30 līdz 2:00 nākt un konsultēties par trīs būtiskām tēmām. Šeit es vēlētos arī izmantot iespēju un pateikt visiem, kuri ir ieinteresēti šodien būt ar mums. Cenšamies būt saprotoši, jo jaunie kolēģiši patiešām jūs ļoti labprāt konsultēs par konkrētajām tēmām, bet tās nebūs tādas ambulatoras konsultācijas līdz ar to ar saviem, teiksim, izmeklējumiem, nu tā kā būtu ieteicams tā kā šobrīd pie kolēģīšiem nevērsties, jo tas ir tiešām īsi konstruktīvi aprunāties par šīm galvenajām tēmām.
Savukārt, ceturtdien mēs aicinām profesionāļus, daktarus, kolēģus izglītoties endoskopiju aktualitātes tātad, kopā ar mums. Rīgas Austrumu Klīniskās universitātes slimnīcas endoskopijas nodaļai šogad aprit veseli 40 gadi. Sveicieni no mums šajā nozīmīgajā gada dienā, un, protams, tad, lai nākamie 40 tikai arī.